galvenais virbuļiņš, tu to nestāvēsi, blēd. Atties lielais mans vincis, blēd. Es arī šito smāk, blēd. Mans vincis! Mans vincis! Viņi agresīvi dejo tā. Sabučo viņu, samīļo. Kā dejo tāpēc, nekāpēc tevi apujēģēt. Ko lai tagad daru, ja es sūkājumu zirgam bīvi? Bļēd! Haču nenormāli tu maus, pīzieģēt. Pat visai vēlāk sūs nekā tevi. Jā, varam, jau. Davai, davai, smās parāģi. Davai. Mīšāks! Es to, ka parādzīju, es aizskatu. Es to, ka parādzīju, bez savu kūšētu. Labi, labi, rakstīt un rakstīt. Nav ko, bet redzēt. Vai, ar! Rācās vols! Atceries vēl lielais solīts, brēd. Es arī vols. Jā, es arī tavāk. Ja nav vols, te rādu voldīt. Viņa nav. Izvedin, izvedin. Gaļelis māc, kāzam to sadzīt. Akai parādzīt. Parāds, tu teici, ka parāds savu kāstāpju. Parāds savu kāstāpju, tu vispār tur kaut ko savu kuļu tā kaut kur rautu, bet nesavu uz meitenēm. Saprot, uz maļa nekuļu. Kuļu, blēd. Kuļu, blēd. Kuļu, blēd. Izaut uz maniem gaļiem bērniņu, tādu nav pakasot solu, blēd. Sorry, jau. Sorry, pie atvaro, bet izaut uz maniem gadiņiem. Gadījā. Tāpēc bālas tur neaug, bļēt! Man ir 19 gadus. Lielais puļ, kādreiz es vasaku tevi? Ei, tu galīgi! Ei, galīgi! Jo, kādī! Stūdeni, bļēt! Šeit, kur ir pamēģi! El, tu skaidrā šitā arī vārā? Viens vai? Tu vēl, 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 tu vēl,